Raidījumu atbalsta Tele 2. Ātrs internets jēgpilnai lietošanai. Tere! Čau visiem! Mēs esam atkal Igaunijā. Nu labi, labs rīts Igaunijā. Mēs pamodāmies 7:00, daži 6:00, daži vēl agrāk. Paēdām brokastiņas. Fantastiskajā Aldi hotelī. Aha, te bija arī brokastis iekļauts. Fantastiski. Sporta centrā, vai ne? Jā, vai forši, vai garšīgi. Jā, tur daudz sportisti, tīpaši jaunieši. Nu labi. Bet mēs esam gatavi jaunām piedzīvojumiem. Jā, ko mēs šodien darīsim? Šodien mēs brauksim ar somu ragavā. Diezgan sportiski tas būs, vai ne? Jā. Paņemt somu pie kādas Igauņu skolas un no Kalniņa somu. Mēs agrāk pie skolas ārējām darīt. Tas būtu super, bet nē, šoreiz tas būs mazliet cita izklaide. Bet kādas ir tās somu ragavas? To braucam skatīties. Mēs esam 20 km no notikuma vietas. Dodamies. Aiziet. Braucam. Mēs līdz šim neesam daudz dzirdējuši par somu jeb atsvērienu ragavām. Vai jūs varat lūdzu pastāstīt mums vairāk par šo aktivitāti? Kā tā radusies? Šī ragava ideja ir nākusi no tiešām seniem laikiem, kad cilvēkiem vēl nebija automašīna un viņi vēlējās ātri pārvietoties no vienas vietas uz citu. Redziet, kad jūs ejat kājām, tas nav diezko ātri, bet ar šādām slīdošām ragavām var diezgan ātri tikt uz priekšu. Piemēram, braukt lejā no kalna, tas aizņem daudz mazāk laika. Turklāt, ir iespējams uz ragavām arī novietot savas mantas. Piemēram, man šobrīd šeit ir soma, bet ir iespējams arī vizināt bērnus. Un tad jūs varat braukt kopā un tikt uz priekšu diezgan ātri. Jo kājām ejot bērni ir diezgan lēni, vai ne? Tad faktiski šī ir tāda visas ģimenes aktivitāte? Pilnīgi noteikti tā ir. Kad es biju maza meitene, es atceros, kā mēs braucām ar šādām somu ragavām laukos. Šis ragavs pārsvarā tiek lietots tieši lauka apvidū, jo pilsētās sniegs un ledus nav pārāk ierasta lieta. Bet laukos šis ir perfekts veids, kā pārvietoties. Mēs jau drīzumā dosimies ar ragavām mazā ceļojumā. Cik garš būs brauciens un ko mēs īsti darīsim? Ieplānotais maršruts ir aptuveni 5 km garš, bet tas paies ļoti ātri. Mēs brauksim apmēram 2 stundas, un pa vidu mums būs maza piknika pauzīte. Ar šīm ragavām ir tā patiesībā. Laiks ir atkarīgs no paša braucēja. Cik ātri pats braucējs grib braukt? Var braukt lēnāk, var braukt arī ātri. Atkarīgs arī no braucēja fiziskās formas. Lieliski! Es domāju, ka mēs varam sākt. Tātad, kā apstādināt ragavus, ja tu brauc lejā no kalna? Tu to var izdarīt divos veidos. Pirmais veids ir novietot abus papēžus vienlaicīgi uz zemes un apstādināt ragavus ar bremzēšanu. Otrs veids ir novietot vienu kāju priekšā un tādā veidā bremzēt. Bet jāņem vērā, ka otrai kājai jābūt saliektai un ļoti stabili jāturas uz ragavām, lai nezaudātu līdzsvaru. Bet patiesībā tas ir diezgan vienkārši. Un kā var pagriezt ragavas sānis? Ar ieliekšanos. Tev ir jāieliecas nedaudz uz to pusi, uz kuru vēlies pagriezt ragavas. Bet ja to nevar izdarīt un pagrieziens ir pārāk strauši, piemēram 90 grādu leņķī, tad tev vienkārši jānokāpj un jāpārceļ ragavas un jānovieto vēlamā virzienā. And the turn is too like 90 degrees turn, then you just have to pull it up and just turn it like this way. Un vēl viena lieta. Katrs pats var piemērot šo gumiju attālums uz ragavām tā, lai būtu ērta braukšana. Jo, ja šī gumija ir novietota pārāk tuvu, tad ar otru kāju būs grūtāk atspērties. It's not in the right place, but if you put it in a little further, then you have room to push forward. Un dažreiz arī šīs gumijas aplīp par ledu un sniegu, un tad ir vēlams noņemt, lai apavu neslīdētu. Jo redz, ja nebūtu šīs gumijas, būtu grūti stāvēt uz šīm metāla sliecēm. Because when you don't have it, it's really hard to stand on this metal, you know. Your feet's gonna go away. Kui minä hakkaan laulemaan, kui minä Mēs atrodamies pie Pihijārvas ezera, kas igauņu valodā nozīmē svētais ezers,
Vienā pusē atrodas ezers, bet otrā – lielākās šī reģiona turisma kompānijas bāze – Pihejārvas sports. Sporta kompleksam ir divi spārņi – vecais un jaunais. Vecais spārns tika būvēts uz Pihejārvas mūžas pamatiem, un tas faktiski ir šī reģiona centrs. Viena no muižas īpašniecēm, Jūlija fon Šranka, 1860. Gadā izdomāja šeit veidot jaunu pilsētu, kuru tagad pazīstam kā Otepe. Otepe šobrīd ir ļoti slavena pilsēta. To dēvē par Igaunijas ziemas galvaspilsētu. Tā ir slēpošanas, biatlona un citu ziemas sporta veidu centrs. Faktiski pilsēta piedzima šai vietā. Jūlijai bija neticami daudz idejas. Viena no tām bija savienot šīs divas priekšā esošās salas kopā, un tagad tās patiešām ir savienotas kā viena vesela. Viņa arī ar savām idejām piedalījās šī parka veidošanā. Šeit gan arī ir izcinājušies nepatīkami notikumi ar baltvāciešiem, kuri arī veidoja šo reģionu un kas nebija labvēlīgi vietējiem zemniekiem. Bet arī tā ir vēsture. Will be about one more, let's say, darker chapter of this. Ja braucam kādas, es nezinu, 20 minūtes aptuveni. Lūk, mums var ieplānot līdz 2 stundām, un mums sanāk ir īsais tripiņš, zinot mūsu ģimeni un zinot to mazo ķēmu. Jēkab, tu negribiet apsēsties? Tev labāk pašam? Jā. Bet baigāju tos nobraucienus, tie nobraucieni vienkārši tik forši. Tagad mēs esam otrā pusē un var redzēt šīs salas. Šī vieta un principā viss ezers ir iedvesmojis rakstniekus un dzejniekus, kur bieži brauc šur pavadīt vasaras, atpūsties, rakstīt un radoši strādāt. Pirms aptuveni 100 gadiem ļoti labi zināma igauņu dzejnieku grupa, saukta par Sīuru, dzīvojušai 4 līdz 5 vasaras. Un šie ir paši populārākie igauņu dzejnieki. Centrā ir Marija Undere, mūsu slavenākā dzejniece. Un viņai blakus ir Igaunijas populārākais prozaiķis – Augusts Gailītis. Viņš bija pa pusē Igaunas un pa pusē Latvietis. Viņa tēvs bija Latvietis. Jā, uzvārds šķiet Latvijas. Gailītis, jā. Gailītis. So he's really a top Estonian writer and he has his most famous. Viņa slavenākais romāns ir Toms Nipernādijs, kurš kā runā ir paša Gailīša prototips. Galvenais varons ir ģimenes cilvēks, kurš vasarās sajūta vilkumu doties piedzīvojumos. Viņš vienā brīdī rāmat dzīvo ar ģimeni un tad pēkšņi dodas ceļojumos un romantiskos piedzīvojumos. Bet viņš vienmēr atgriežas mājās rudenī, un šis tēls, Toms Nipernādijs, Igaunijā jau ir kā metafora.
And this Tomas Nipernāti has become a very kind of important metaphor. So everybody visi taču pazīst tādus cilvēkus, kuri meklē piedzīvojumus. Patiesībā diezgan rēti notiek tā, ka kāds literārais varons kļūs par metaforu, bet šis tēls par tādu ir kļuvis. Yes, and in fact he was born near Otepe. Gailītis ir dzimis Otepē, bet skolojies Valkā. Arī strādājis Latvijā. Viņš labi pārvaldīja gan igauņu, gan latviešu valodas. Un viņš noteikti ir viens no slavenākajiem bilingvēliem cilvēkiem Igaunijā. Personalities, let's say famous personalities in Estonia who are from a bilingual Estonian Latvian family. Lielas paldies par šo piedzīvojumu. Un atvainojiet, ka es runāju tagad ar pilnu muti, bet šis bija brīnišķīgi. Jo mēs par tik lielisko aktivitāti nebijām daudz ko dzirdējuši. Bet tiešām, bija baigi forši. Atspēriena ragavas. Jā, šis atspēriena ragavas drīzumā parādīsies Latvijā. Cerēsim! Un paldies, ka atbraucāt. Bija prieks jūs šeit redzēt. Turpinām ar ārpusskolas aktivitāšu tēmām. Šodien es jums gribu pastāstīt konkrēti par vienu projektu, kurā es piedalos jau vairāk, man pakaļ sanāk 4-5 mēnesīšu, un jūs jautājāsiet, kas šis ir par projektu. Lūk, šo projektu sauc Future Heroes. Es kā rādu Future Heroes ir fantastiska iespēja meitenēm no 14 līdz 17 gadiem, tātad jaunietēm, veidot savu projektu un šī projekta galvenais mērķis ir praktiski katrai meitenei atrast savu līderi, tā kā atrast līderi sevī, kas manuprāt ir fantastisks koncepts. Future Heroes ir starp citu sadarbībā ar British Council un Seb Banku, un pasakot priekšā British Council, tas nozīmē, ka šis viss projekts notiek angļu valodā, kas manuprāt arī ir fantastisks, un tas tieši man arī piesaistīja. Un nu lūk, Future Heroes mēs esam aptuveni 50 meitenes, vismaz mēs bijām no sākuma, no visas Latvijas. Un, kad es saku no visas Latvijas, es tiešām to domāju no visas Latvijas. Pirmajā reizē, kad es satiku visu šīs meitenes, es aprunājos ar ļoti daudzām no viņām. Un izrādās, ka meitenes tiešām ir no gan Liepājas, gan Cēsīm, Rēzeknes, Daugavpils, Valmieras, Grobiņas. Tiešām no visas Latvijas atbraukušas meitenes. Un starp citu, Future Heroes nav tikai Latvijā. Future Heroes ir arī visā Baltijā, Igaunijā no sākuma. Tagad Latvijā un ir pat arī Lietuvā. Un mēs esam sadalīts vairākās grupiņās, un mums ir jāizvieto savus projekts. Mums ir doti 6 mēneši, dažādi izaicinājumi. Mums ir jānodarbojās ar nopietnām lietām. Mums pat ir jāraksta, ko mēs katru mēnesi izdarījām. Man tāds jau, ka nelieka grāmatvedība par šajā projektā. Vienvārds sakot, es jūs gribu iepazīstināt vairāk ar šo projektu, un tāpēc dosimies uz Rīga Business School, kur mums arī notika mūsu viens no pasākumiem. Un tad aprunāsimies ar manām komandas biedrenēm un varbūt pat arī mūsu mentori. Un tad šī ir arī mana fantastiskā komanda. Varbūt sāksim ar to. Iepazīsimies, nu es jūs jau zinu, bet skatītāji jūs nezinu. Kāda ir jūsu loma un kā jūs sauc? Jā, tad mani sauc Keita Reņikova, un es esmu šīs brīnišķīgās komandas līdere. Man sauc Anna Pakalniņa, un es esmu Keitas labā roka. Mani sauc Nikola Šakele, un es esmu šīs programmas time managers. Super! Tātad, varbūt īsumā kādu grib raksturot manā vietā, kāda ir mūsu projekta galvenā doma, un kā mēs tieši palīdzam mūsu vienaudžiem? Cik es līderis varu pastāstīt, mūsu galvenā doma ir tieši tā kā, motivēt tieši pusaudžus tā kā, plānot savu laiku un varbūt padomāt vairāk par sevi un samazināt to stresa līmeni mūsu vidē visu. Kā jūs visi tieši pieteicāties Future Heroes? Man šo projektu ieteica skolotāja un pateica, cik tomēr šī projekta var nest nākotnēji tā kā, tas var būt kā viens liels solis tavai nākotnei, un es viņu paklausīju un pamēģināju, un esmu ļoti laimīga tam. Man arī e-klasē bija iesūtīta, kad ir iespēja pieteikties šim projektam, un es šajā mācību gadā biju apņēmusies, kad es piedalīšos pēc iespējas vairāk pasākumos, un tāpēc es arī vienkārši ņēmu iespēju un pieteicos. Jā, es atkal man klases skolotājs teica, tev ir jāpiedalās, jo tiešām tev arī nākotnē tas noderēs. Un tas arī ļauj man pašai tā kā uzņemties atbildību un
tomēr iesaistīties sabiedrībā. Tā kā. Vai jūs esat varbūt redzējuši kādas izmaiņas jūsu personībās kopš šī projekta iesaists? Es īsti pat nezinu. Jā, vairāk atbildība tā kā paliek un es vairāk savu laiku ieguldu šajā, nekā piemēram savās hobijos, bet es arī pati sāku iemācīties to laika plānošanu un jā. Jā, noteikti. Es vairāk esmu sākusi veltīt laiku lietām, kas tiešām palīdz man un arī pasaulē. Nevis vienkārši, piemēram, nevis izlēties pēc skolas sēdēt telefonā, bet es tieši šim projektam kaut ko vairāk vai priekš sev tieši vairāk. Manuprāt, es kļuvu daudz aktīvāka un atvērtāka nekā biju agrāk. Kā arī es biju reti strādājusi komandas darbos, bet tagad man ir brīnišķīgi tāda iespēja. Kā jūs domājat, vai jums vieglāk strādāt komandā vai tomēr, nu, vieni? Šādā apjomā ar mūsu darbu un mūsu to, ko mēs gribam paveikt, protams, ir vieglāk strādāt komandā. Šādu darbu noteikti viens cilvēks nevarētu izdarīt, jo tomēr ir tik daudz visādas lietas, kas jāizdara, un tomēr mums arī ir laika ierobežojums pašlaik, nu tā kā. 100% komandā. Tā vienmēr ir bijis, un man liekas, tā arī priekš manīm personīgi vienmēr būs. Daudz vieglāk ir komandā strādāt. Man arī vairāk komandā, jo tā var uzspēt daudz vairāk lietu izdarīt. Vai jūs domājat, mēs jau esam strādājuši kopā cik 3-4 mēnešus, un ja jums būtu iespēja sākt šo visu projektu no sākuma, vai jūs to darītu, un ko jūs mainītu projektā? Ja man būtu iespēja īstenībā iet atpakaļ, es varbūt tā arī izdarītu, jo tagad mums ir arī tā pieredze, kā strādāt, ko labāk darīt, un mums jau ir tie pamati nedaudz. Līdz ar to es arī mēģinātu, nu tā kā mūs vairāk varbūt motivēt kā līdere, un... Bet man patīk, kā mēs tagad pašlaik arī strādājam, es nesūdzos, tā kā ir prieks par to. Es piekrītu Keitai, bet jā, pašā laikā es neietu apakaļ, jo manuprāt, katra kļūda ir kaut kas no kā mācīties, un mēs nebūtu anākuši šeit, ja mums nebūtu bijuši arī tās kļūdas, bet... Manuprāt, ka pirmajos mēnešos mēs tiešām nebijām baigi aktīvas, un ja mēs varētu aiziet atpakaļ, tad es domāju, mums to vajadzētu mainīt. Kā jūs domājat, mēs turpināsim mūsu iniciatīvu palīdzēt jauniešiem plānot savu laiku? Ja mēs to vismaz kopā nedarīsim, tad es domāju, ka mēs to individuāli noteikti turpināsim, gan jau katra atsevišķi. Un arī visu, ko mēs esam izdarījuši arī pašlaik programmā, tas viss arī ir pieejams tā kā mūsu sociālajos medijos. Un viss tā kā arī jebkurā momentā var ieiet un paskatīties. Bet es ceru, ka mēs īstenībā turpināsim. Es arī ļoti ceru, ka mēs turpināsim, jo šī ir ļoti nopietna problēma mūsdienās. Un tā palīdz ne tikai citiem jauniešiem, bet arī mums pašām. Jā, es pilnīgi piekrītu Ancei, jo taisot šo projektu, mēs mācāmies arī pašas kontrolēt savu laiku un savu ikdienu, kas, protams, nākotnē mums ļoti palīdzēs. Kas ir tieši tas, ko jūs laikam ņemsiet sev pašām no mūsu projekta vai no pašu Future Heroes? Manuprāt, es vairāk iemācīšos plānot laiku, jo mēs visi zinām, mums pusauģu vecumā ir ļoti daudz, ko mēs gribam uzspēt, bet ja tu nemāki plānot laiku, tad no tā nav jēgas. Es noteikti ņemšu to, ka vienmēr sevi jāzālas pirmajā vietā un jāvald visvairāk laika tieši priekš sevīm. Es to vairāk ņemtu laikam laika plānošanu. Un arī to, ka varbūt, ja citi to nedara, varbūt man vajag būt pirmajai, kas to izdara un parādīt to tomēr piemēru un noteikti motivāciju. Un tad šī arī ir mūsu komanda. Mums, starp citu, jūs to skatāties laikam 5. vai varbūt kādā vēlākajā datumā, bet rītā, sākot no pirmdienas, 6. februāra, mums ir savs projekts. Kur no jums grib pastāstīt varbūt, ko mēs darām februārī? Tātad februārī mums būs 3 nedēļu tā kā pasākumu plāns. Pirmā nedēļa mums vairāk ir uz laika plānošanu, otrā ir uz tādu uzturu, kas būtu tāds veselīgs, gan arī tādas cheat days. Un tad trešā nedēļa mums vairāk ir fokusēt uz fizisko, un tad tā kā viss kopā tas tā kā palīdzēs cilvēkiem un visvairāk arī pusaudžiem uz to viņu labsajūtu. Bet tas arī vēl nav viss, jo mums katrai Future Heroes grupai ir piešķirti mentori, un mūsuprāt, ka mums ir vienkārši kapitāli un fantastiski mentori, un tāpēc varbūt aizņem apciemot mums mentori? Tātad, sveika, Elf!
Man ir pāris jautājumi. Pirmkārt, kā tu nonāci, es nezinu, Future Heroes komandā, vai kā tu sāki darboties ar Future Heroes? Mm-hmm. Ar Future Heroes es sāku darboties jau pirms pāris gadiem, kad mēs sākām, Rīgas biznesa skola sāka mm-hmm. draudzēties ar Future Heroes, mm-hmm. un mēs vadījām līderības nodarbību kopā ar manu kolēģi. Mm-hmm. Un tagad šogad es pievienojos kā mentore. Kas ir tieši vislielākais izaicinājums mentoram? Es nezinu, vai tur ir ļoti daudz izaicinājumu. Man liekas, vislielākais izaicinājums ir tas, ka jums ir milzīgi sapņi, un man ir nedaudz viņi jāmēģina sašaurināt, lai mēs to varētu izdarīt šajā īsajā laika posmā. Tas varbūt ir grūtākais, kas ir man šajā brīdī, jo jums gribas tik daudz ko izdarīt, un mums gribas kopā tik daudz ko izdarīt, bet mums ir mazs brītiņš. Tā kā šajā programmā ir jāiespiež kāda maza lietiņa, lai gan jums gribas milzu plānus izdarīt, un tas ir super. Un kas tavuprāt ir tas, kā, vai kādas īpašības mēs, kā jaunietis, varam iemācīties no šī Future Heroes projekta un kā tas mums tālāk nodarīt dzīvē? Mm. Ir vairākas, un es teiktu, viens, kas ir ļoti pašsaprotam, ir komandas darbs, ko jūs daudz darat ikdienā, un attālināts komandas darbs, jūs esat no dažādām pilsētām Latvijā, un jums ir jāatrod laiks, kā jūs varat kaut kā attālināt, virzīt šo projektu uz priekšu. Tas ir viens. Tad pašvadības, līderības, prasmes, kas jums ir, ko jūs iegūstat programmā, tas ir ārkārtīgi noderīgi. Šīs, to sauc par soft skills angļu valodā, un tas ir ļoti, ļoti vērtīgi arī jums. Un, vai ja man jānosauc vēl trešā, tad tā būtu arī problem solving. Jums ir dažādi izaicinājumi, ar kuriem jūs sastopaties savā projektā, un jo vairāk jūs risiniet šādas mazas ikdienas uzdevumiņas, jo labāk jūs iemācaties ātri atrisināt jebkuru uzdevumu, kurš jums tiek nolikts priekšā. Vai tu plāno būt mentore nākošajos Future Heroes projektos? Es teiktu, ka es labprāt arī paliktu ar jums, ja jūs turpināsiet, bet why not? Jā, jā. Draugi, cerams, ka jums patika mūsu daudzīšanās pa Igauniju, bet tas nav viss, jo piesprādzējieties, jo nākamnedē mēs dosimies uz Baltijas pilnībā. Otru pusi mēs dosimies uz Baltijas dienvidiem uz Lietuvu. Paldies, skatījāties šo raidījumu. Atā, līdz nākamajam raidījumam.